Labdien, mani sauc Egitāriņa, man ir 23 gadi. Strādāju par pārdošanas vadītāju kompānijas zīmolam. Savu brīvo laiku cenšos pavadīt aktīvi. Tas ir fitness, sporta zāle, kā arī dejošana. Par savu dzīves mērķi uzskatu pilnveidošanos visā dzīves garumā, jo uzskatu, ka arī Miss un Misters 2015 ir lieliska iespēja, kā mēs varam sevi pilnveidot. Paldies! Mani sauc Agris Galanovskis, man ir 24 gadi. Kopš bērnības esmu nodarbojies ar sportu, ar karatē, brīvo cīņu un sambo. Tagad esmu pievērsies skriešanai un tenisam. Kā dzīves mērķis esmu nostādījis būt patiesam pret sevi un izmantot katru iespēju, ko dzīve mums sniedz. Konkursā piedalos, jo dzīvē ir jāizmanto katra iespēja, ko mums dod viņa. Un šī ir tā iespēja, ko es izmantoju. Čau, mani sauc Evita Frīdenberga. Esmu 19 gadus jauna, dzīvoju Ikšulē un mācos Ogres Valsts ģimnāzijā, 12. klasē. Mans hobijs ir deja, tautas deja, kuru dejoju no 3 gadu vecuma. Vēl mani aizrauja volejbols, kuru spēlēju kopā ar draugiem vasarā un savā brīvajā laikā. Esmu aktīva un radoša personība. Kāpēc esmu šeit? Tāpēc, ka es vēlos iegūt kaut ko jaunu, jaunas zināšanas, jo man ļoti patīk sevi pilnveidot un man liekas, šī ir ļoti laba iespēja katram jaunietim. Mani sauc Aleksandrs Sadovis, man ir 18 gadi. Man patīk sports, vieglatlētika, šaušana, bet lielāko brīvā laika daļu es pavadu ar draugiem. Mācos Ogres Valsts tehnikumā, trešajā viesmīlības pakalpojuma kursā. Tad turpmāk vēlos atvērt savu ēdināšanas uzņēmumu, jo uzskatu, ka ēdiens ir galvenais no laimes pamatelementiem. Piedalos šajā konkursā, jo ne tikai gribu uzvarēt, bet, protams, piedalos daļa pieredzes, jo ne katram jau cilvēkam tiek tāda brīnišķīga iespēja. Čau visiem! Mani sauc Gunta Ieva Dzelme un esmu 20 gadus jauna. Mācos Ogres tehnikumā, 4. kursā multimediju dizaina specialitātē. Esmu arī skolas pašpārvaldes prezidente un improvizācijas teātra skolotāja, kā arī piedalos defilē pulciņā. Savu brīvo laiku, kad man tāds, protams, ir, es pavadu lasot dažādu žanru grāmatas un pastaigājoties pa zilajiem kalniem. Uzskatu, ka Ogre ir manas mājas, lai gan dzīvoju šeit tikai 4 gadus. Par savu dzīves mērķi uzskatu pierādīt savu moto: ja strādā, tad esi. Atā visiem! Sveiki, man sauc Didzis Griezdis. Es dzīvoju Ķegumā, mācos Rīgā. Mācos par viesmīlības pakalpojumu speciālistu Rīgas turisma un radošās industrijas tehnikumā. Savu nākotni vēlos saistīt ar bārmeņa profesiju, kā arī ar sportu. Ļoti daudz laika pavadu kopā ar draugiem. Mēs piedalāmies visādās aktīvās aktivitātēs. Vasarā tas ir pludmales volejbols, ziemā mēs ejam uz kalnu. Ar draugiem es pavadu ļoti daudz laika, viņi ar mani aizraušanās. Šajā konkursā piedalos, jo tā būs ļoti liela un laba pieredze manai nākotnē. Sveiki, mani sauc Ilze Veļugo, man ir 22 gadi. Es studēju Latvijas sporta pedagoģijas akadēmijā 4. kursā. Ikdienā es strādāju uzņēmumā Sijā Balti Kalvas par eksporta speciālistu. Es darbojos kā vadītājs, sporta un veselības lietu koordinātors Ķegumu jauniešu brīvprātīgajā organizācijā We Are Pro. Jau vairāk kā 10 gadus es spēlēju hokeju, kas arī ir mans lielākais hobijs un sirds lieta. Brīvo laiku man patīk pavadīt kopā ar draugiem un ģimeni, darot kaut ko aktīvu. Čau! Es esmu Jūris Īrbe, esmu 22 gadus jauns. Nodarbojos ar klasiskās mūzikas dziedāšanu, esmu solists. Brīvajā laikā patīk dejot, nodarboties ar autosportu, motorsportu, jebkuru sportu, kas ir saistīts ar motoru vai īstenībā vienkārši sportu. Piedalos šajā konkursā, jo vēlējos un sapratu to, ka šī ir ļoti lieliska iespēja, lai iepazītos ar daudz jauniem foršiem cilvēkiem, lai labi pavadītu laiku un attīstītu sevi. Sveiki, es esmu Katrīna Kūkuma. Mans hobijs un vienlaiks arī darbs ir tulkošana un valodu mācīšana citiem. Kad ārā nav sniega, ļoti daudz laika pavadu braucot ar riteni. Piedalos arī velobraucienos. Tuvākajā nākotnē mans mērķis ir piedalīties triatlona sacensībās. Kad ārā ir vasara, mana mīļākā laika pavadīšanas vieta ir Jūrmalas Smiltis. Ja pēc tam vēl atliek kāds brīdiņš, labprāt arī ceļoju, apmeklēju teātru izrādes vai vienkārši spēlēju klavieres. Šis konkurss man ir liels izaicinājums un vēl nebijusi pieredze, tāpēc ceru daudz iemācīties un atklāt ko jaunu par sevi. Mani sauc Navaksīns Elbergs, esmu no Ogres. Dzīvē visvairāk saista māksla visās tās izpausmēs. Pašai patīk zīmēt, dejot un fotografēt. Dejoju JB Club Dance Company, kurus uzskatu par savām otrajām mājām.
Dzīvē ļoti patīk iegūt jaunu informāciju, patīk mācīties jaunas lietas, jaunas prasmes. Varētu teikt, ka tā ir sava veida atkarība. Un uzskatu, ka Miss Ogri 2015 ir viens no labiem veidiem, kā sevi pilnveidot. Esmu Linda Andriksone un man ir 21. Studēju RTU ķīmijas tehnoloģiju un paralēli tam strādāju Eurolife Technologies. Esmu aktīvi dzīvesveidu piekritēji. Patīk dejot sumpu, spēlēt basketbolu un jāšana ar zirgiem. Patīk izmaināt jaunas un ekstrēmas lietas. Mans trakākais piedzīvojums – laikam jau ceļošana pa Eiropu ar autostopiem. Mans moto – dzīvot ar pilnu krūtu un izbaudīt katru tās doto labumiņu. Mani sauc Roberts Vagūzis, es esmu 18 gadus vecs, ikdienā trenējos basketbolā. Šogad ir tīpeši, lai varētu pēc vidusskolas tikt kādā koledžā Amerikā. Brīvajā laikā es spēlēju hokeju, tas ir tā kā mans hobijs. Mācos par bārmeni, ja no gadījumā man nesanāks nekas sportā, es varēšu uz mums kokteļu uztaisīt kādu labu. Konkursā Miss un Mr. Sogris pietos tāpēc, lai atvērtu savu plašākas iespējas, iepazītu jaunus cilvēkus un pavadītu labu laiku.